Veselības inspekcijas higienas ārsts ņem atkārtotus ūdens paraugus Lubāna ezerā, lai pārliecinātos, vai peldvietā nav atrodamas zilolģes. Nekādas pazīmes, ka tur algu savairošanas nebija, bet pēc dažām dienām arī atbrauca pašvaldības speciālis un konstatēja, ka jau saka vairoties algas. Zilalģes ir nevien viens no izplatītākajiem ūdens piesārņojumiem, bet arī bīstamākajiem. Zilalģes var izveidot, izdāvāt toksienus, un cilvēks, ja piemēram peldē sada ūdeni, viņam varētu būt peldētāju niezi, tā saucamā, tur izsitumi, varētu būt vēl kādas pazīmes, ādas pazīmes, jā, un zarnu trakta traucējumi. Pēc atkārtotām pārbaudēm secināts, ka zilaļģes izskaustas un peldvieta ir droša tās apmeklētājiem. Ar tām zilaļģiem ir tā, ka viņas var būt, jā, un pēc lietus vai kāda vēja viņas nu, arī pazūd, jā. Bet attiecīgi mēs veicam arī atkārtotas analīzes, lai peldvieta būtu droša un cilvēki varētu peldēties. Pašvaldību pienākums ir katru gadu apsekot peldvietas, izpļaujot niedres, labi iekārtojot infrastruktūru, savācot atkritumus. Uzrunātie iedzīvotāji atzīst, ka viņi pievērš uzmanību ūdens izskatam un arī norādēm. Jūs pievēršat uzmanību tīrībai ūdens? Jā, protams, tāpēc arī nepeldos. Nu, jūs uzskatāt, ka var netīrs ūdens pārāk? Jā, tieši tā. Tieši Rēzeknes apkārmē vai? Nu, nezinu, es tie sauļojos, pēc tam brauc uz mājām, nomazgājos un kaut kā tā. Nu, neoči. Možda bija labai pačistīt. Prasītos iztīrīt ezera gultni, vai jums ir svarīga tīrība ūdenī? Protams, sanitārajām normām ir jābūt augstumos. Sanitārnie normi daudz nebūt. Nu, visācija. Aceņu prosto vizuāli. Novērtēju vizuāli. Ja nav nekādu zīmju, ka nedrīkst peldēties, tad attiecīgi nepeldos. Bet ja viss ir kārtībā, ir atļauts, tad peldos. Latvijā reģistrētas 59 oficiālas peldvietas, un visās šobrīd ir prasībām atbilstoši rādītāji. Kopumā tiek apsekotas vairāk nekā 200 peldvietas. Lielākās problēmas, ar ko saskaras pašvaldības, ir neoficiālo peldvietu aizaugšana ar niedrēm. Marta Puzāka, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.